No Jāņa Mediņa un Lūcijas Garūtas līdz Pēterim Plakidim, Andrim Dzenītim un jaunajiem skaņražiem. Tā raksturojam 22. Latviešu mūzikas svētki, kas šobrīd noris Madonā. Tie dot iespēju ikvienam klausītājam baudīt vairākus koncerts nedēļas garumā, savukārt jaunajiem un topošajiem mūziķiem, komponistiem, tā ir lieliska iespēja sastrādāties ar profesionāļiem. Un arī šobrīd mūzikas skolā norit kāda meistarklasa, tāpēc dosimies paskatīties, kā viņiem veicas. Šajās meistarklasēs fenomenāli tas, ka mēs visi esam jaunie komponisti iesācēji, kas īsti varbūt nav apreduši ar šīm mēģinājumu lietām, kurā brīdī runāt, kurā brīdī kaut ko ieteikt vai pamainīt. Bet tā fenomenalitāte ir tāda, ka mums jauniem cilvēkiem ir iespēja sastrādāties ar profesionāļiem, ko mēs parasti gadiem redzam. Gadiem redzam koncertzālēs uz skatuvēm un pēkšņi viņi ir šeit mūsu priekšā, runā ar mums, sastrādās ar mums un vēl atskaņo mūsu skaņdarbus. Tas ir fantastiski. Sākotnēji Latviešu mūzikas svētki bija Arti Kumsāri iecerēts un realizēts savā ziņā unikāls pasākums, jo mēs te arī šai nedēļā runājām. Spriedām diez vai kaut kur vēl Latvijā ikad nedēļas garumā skan tikai latviešu mūzika. Un tā ideja bija tieši latviešu mūzikas popularizēšana, aktualizēšana, atcerēšanās, varbūt kaut kā kādu aizsien aizmirstu vērtību, tādu apzināšanu. Jauno komponistu meistarklases kā neatņemama svētku sastāvdaļa ir jau kopš 2013. Gada. Šogad starp meistarklašu vadītājiem tādi profesionāļi kā Linda Leimana, Rolands Kronlaks un Krists Auznieks, kurš šobrīd dzīvo un strādā Ņujorkā. Es tomēr Latvijā pavadu diezgan maz laika, un viens no tiem ir tas ir mans veids, kā dot atpakaļ valstī, kura arī mani ieguldīja savu izglītību, savu laiku, cilvēki, ar ko es uzaugu kopā valodu, kurā es runāju. Kā tomēr ar visu to, kas šeit nedzīvoju, es varu kaut kādā veidā palīdzēt šai valstī augt un palīdzēt šai sabiedrībai augt, jo man šķiet, ka ir tik šausmīgi daudz tāda talanta, kuram ir nepieciešama gan izglītība, gan vienkārši zināšanas, ko es tad cenšos šeit dalīties. Rolands Kronlaks, kurš arī mācības spēks mūzikas akadēmijā, teica, ka tāda iespēja patiesībā nedod, teiksim, nav iespējams turpat uz vietas akadēmijā, tādēļ, ka šeit tomēr unikāla iespēja jaunajiem mūziķiem ar ļoti augstu līmeņu profesionāļiem, un viņi saņem šo iestudējumu, kur vēl ir iespējams, ka Reins Zariņš iestudēs vēl netapuši komponistu skaņdarbu. Līdztekus meistarklasēm jaunajiem mūziķiem par tradīciju kļuvis arī bērnu un jauniešu nometne Daba pilna mūzikas. Paralēli Barkovā tātad notiek bērnu nometne, šogad jau 95 bērni no 1. Līdz 9. klasei. Pianistu, violnieku, čelu, kompozīcijas, orķestra, kora, vokālās mākslas, ļoti dažādās meistarklasēs. Kā dzīst paši svētku dalībnieki, latviešu mūzikai ir savs rokraksts un skanējums pasaulē, kas var attīstīties vēl vairāk, ja vien atbalstīsim jauno mūziķu centienus. Latviešu mūzikai nekad nav bijušas nekādas problēmas ar visu to mūsu vēstures sarežģītību. Tā ir gājusi pāri laikiem, un varbūt, ka tā ir tā viena lieta, ar ko mēs varam lepoties. Es gribētu, lai mūsu arī lielās kultūras darbinieki to nekad neaizmirst, un es, protams, politiķi vēl jo vairāk, domājot par īpaši par finansējumiem skolās mūzikai, ka tur ir ļoti, ļoti jādomā, kā nepazaudēt to, ko mēs esam uzbūvējuši, jo šī mūsu izglītība ir ļoti, ļoti, ir tiešām fantastiska. Mēs redzam, ka ļoti daudz jauno mūziķu, jauno komponistu aizbrauc uz pasaules labākajām skolām, un tad, protams, mūsu absolūti izcilākās skolas, kā Rīgas Doma kora skola, Emila Dārziņa skola, Mediņu vidusskola, lai arī tām būtu pietiekami daudz resursu, un lai viņas nevien uzturētu to līmeni, bet lai tas varētu turpināt augt, jo tas ir kaut kas tāds, ko var tik viegli pazaudēt, aizmirstot par to, ka arī tam ir vajadzīga nauda resursi, cilvēku resursi, kā piesaistīt cilvēkus, tos, kas aizbraucam tādi kā es, kā tomēr uzturēt šo saikni, un es to daru samērā labprātīgi un brīvprātīgi, bet ir cilvēki, kurus mēs varētu turpināt vest atpakaļ, lai šie resursi, tad ko jaunie latvieši apgūst pasaulē, lai viņi varētu arī atnākt šeit atpakaļ.
tikai. Svētku kulminācijā iecerēti gan meistarklasēs jaunradīto skaņdarbu pirmatskaņojumi, gan nometnes dalībnieku sagatavots koncerts. Ramona Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.